Good fucking morning, world! Kaina agars, ne? Cik tad nekas jau daudz nav, tikai 25. Kāds ir iemesls? Mēs brauksim sagaidīt saulāk, mēs to sagaidīsim Kalnu ezerā. Es ceru, ka tur būs diezgan insēns skatiņš, tāpēc mēs tik agri cēlāmies un sākumā es viens pats piecēlos un visi gulējam. Es domāju, ka beigās būs vienam pašam vispār jābrauc. Beigās visi piecēlās un tagad jau braucam uz to lokāciju. Let's go! Mountains. Fuck, man džentīt vispār tie ir. Neko, mēs esam iedušies lokācijā. Parkingā, tūlīt aiziesim līdz tam ezeram. Un saulārts jau, kā tur topiski, tās jau nice. Davai, skrienam. Mutē aizpis. Viņi taisos ķert, un viņam ieslēdzās Return to Home, viņš sāk bēgt no manis. God the drone, God the boys. Like a retard. Gold gang. Tev augsti? Go up with me, the stairs. It's on the fourth floor, so... Kas te notiek? Mēs tagad esam kādā randomēs hotelī. Mēs pajautājam, vai mēs nevaram tikt uz jumta. Jo jā. Mums vajag iecert sanlējais. Diezgan netipiski īstenībā, es nedomāju, ka viņi piekritīs. Kā tu diezgan draudzīgs čoms. Pirmo reizi angļu vēl kāds zin šeit. Jā, arī. Whisky! 400 pa nakti. Ar brokstīm diviem. Tā stāv, tā istabiņa, kur viņi, nu, čaistiesīt tās durvis, ka tur ir 1400 pie vienu. A, tūs? Pā! Nācam pie ūdentiņa. Te jau kāzes notiek. Upsi, we're gonna... Jau no? YouTuberi. Augsti! Augsti! Tu bekaujies. Sākās. O! Rocky Balboa. Nu, uzstājies 50 pepumu papārnienas. Katru reizi ar padzerti. Dabas puiki. Nu, atskaņ pret tiem mēļiem. Edžo, izdevās mums rīt Sunset misija, Sunrise? Nu tā ķipa, jā, bija ok, kaut kas izdevās, kaut kas ne. Varēja būt labāk, ja būtu. Es arī gaidīju tā bišķi citādāk to saulāktu, bet nekas, ir vēl citi rīti. Labi, tagad dosimies brokstīs un izvāksimies no mūsu Airbnb. Nu ko, esam gatavi doties uz nākamo lokāciju. Sākumā mēs bijām plānojuši jau rīt doties prom, taču es izdomāju, ka mēs varētu palikt vēl vienu dienu. Tāpēc es sarunāju ar Airbnb Džeku, ka mēs varam palikt vēl vienu nakti, un beigās viņš vispār piedāvāja palikt mums vilā divas naktis. Tagad mēs vācamies ārā no šīs vietas un dosimies uz nākamo. Šitu mums free time. Free time. Lonzīšiem izšaut. Jū. Davai. Izlaižam ar lonzīšiem. Ar ko tu dari? Es strādāju. Tā viņš šķurvāda. Ļoti dzīvi, neredzi. Jākas plakuili. Muguri visu ekrānu aizsad. Runiņš. Iepis mašīnā.
Вот гейс, просто штругом. Vai parādi? Tas sienas slīd. Maslapiņu mēģinās. Salūzot, jā, robi. Tā kā vēlcies. Jā. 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 Saimnieki, pa divī nevar sarunāvēt. Izvedmā. He makes it look easy, bļā. Tas skelets, bļa, krakšķi. Izvācāmies no dzīvokļa. Tagad dosim uz nākamo. Kas ir nākamā? Nākamā ir pagaigā saula. Tāpat gaiši. Nākamā vieta ir villa. Man izdevās sarunāt dzīvokļu vietā villu, kurā mēs paliksim divas naktis tagad. Izliet! Neredzēju tevi šeit. Dzēršu savu neeksistējošo kafiju. Ja nopietni, mēs ieradāmies mūsu jaunajā vilā. Tikko pabeidzām filmēšanu. Un check out the view! Tas skats ir vienkārši insane. Divas dienas padzīvosimies pa šo vilu. Apbraukāsim kaut kādas vietējās lokācijas. Cerams, visu paspēsim un tad jau dosimies uz Latviju. Elektrický ochradník. No, čekázamies. Á, šit. Kā ne? Užčekājamies visi. Nu, prikalpēc vienkārši. Kā, strik? What the fuck? Kāda iespēja? Nu, tak nav tik tagad, kā nebūs, tik kā. Ronin, tagad tā ir, trešā reize jau? Trešā. Trešā? A tevi ir lāsts. Kā var vienīgais uzlikt? Tā ir tā. Laikam kaut kādu bāru iesim. Kaut bāru iesim. Kā tev patīk jaunā villa? Ļoti forši, man ļoti patīk. Super. Nevaram atrast, kur paēst. Esam jau, cik vietās iegājuši, kādās trīs? Nu jā, vienkārši ejam garām un nekur nav forši. 7.50 tāpat iztērēs. Ok, nu normāli, kā pamatēdien ir tādās skaini dīsen cenās, ne, netuvojās vecvaram. Mēs jau tieši nesmēlīšu. Opiņā! Džeki, neko ēdienu kartus? Ej, dīrs tik negaršīgs veids. Tad tās ir jomaksim vēl samaksēm normāli. Rītīgi negaršīgi. Labi, šķiet garšīgi. Paņēmām tradicionālo slovāku ēdienu. So far neesam apmierināti. Es tīršā Elvin, neiznāk nogāst kaut ko. Čo tie akmeņi ar tur stāpa vēl? Where are we going? Over there. Over there? Waterfall. Pag kuru? Šitā? Waterfall, tiltiņš, ir vēl viens tiltiņš. Will be beautiful. We'll enjoy the view. Enjoy the view. And hike. You are my view. Viņš ledāja nav. Jā? Galīgi. Galīgi, cārspīdīgs. Nedrīkst uz poda te dirst. Zini, kur mēs atnācām, no kurienes? Tur tā mājas, redzi? Atpakaļ ceļš būs jauns. Ekam augšā ir vēl viens.
vāca nāk iekšā. Nu, tecēs vai nedēļ? Jā, netec tā pār. Davai, davai, saņemās. Gads ir lejā ar binokli skatījās. Paldies par ķekas! Več kāds likums būs šlagbalns, te? Nē. Ir vaļā. Kaut kā pēc restorāna uznāca baigais besis un vispār vairs negribējās filmēt. Tad mēs aizbraucām sameklēt ūdenskritumu. Beigās mēs tā kā kāpām kalnā un kāpām un mēs jau gandrīz līdz virsotnē tikām un tad es noķēru iespējams vislabāko hyperlapsu. Ko es jebkad esmu nofilmējis. Bija labi, ka mēs tomēr kaut ko padarījām, pafilmējām un nevajag ļaut slinkumam pārņemt sevi. Un es domāju, ar to arī šodien nobeigšu. Tiekās rīt. Diemžēl šeit arī beidzas mūsu Polijas Slovākijas brauciens. Zaudējām lielāko daļu pēdējās dienas safilmēto materiālu, kur devāmies kalnos izbaudīt kalnu ezeru brīnišķīgo būtību. Vēlos teikt lielu paldies cilvēkiem, ar ko devos šajā piedzīvojumā. Mēs devāmies ceļā, bez skaidrības, vai vispār tiksim pāri visām robežām, vai mums būs kur pārņakšņot, un vai spēsim izpildīt iecerēto plānu. Neskatoties uz grūtībām, ceļojums sanāca vēl labāks kā gaidījām. Mēs nenobijāmies no izaicinājuma, un foršā kompānijā devāmies ārpus Latvijas robežām. Liels paldies, ka noskatījies un ceru, ka patika. Šis ir tikai sākums un priekšā vēl ir gaidāmas lielas lietas. Ielaiko šo video, uzspēj subscribe manam YouTube kanālam un tiksimies drīz jau nākamajā piedzīvojumā.